Tiešām bija laiki Latvijas riteņbraukšanā, un arī šodien mums ir karsta reportāža no Spānijas. Arī autors mūs te ir studijā apciemojis, bet šodien ne par to pārsvarā. Pārsvarā mēs par motokrosu. Latvijā ir aizdīts, es nebaidīšos teikt šo vārdu, šī gada lielākais notikums Latvijas sportā. Vai jūs par to esat dzirdējuši vai nē? Tas jau ir cits stāsts, bet mēs paliekam pie tā, ka aizdītajā nedēļas nogalē notikušais nācija motokrosu noteikti vismaz jūsu sporta veidā, kungi. Uz daudziem gadiem noteikti būs tas lielākais, kas Latvijā ir bijis. Studijā Matīs Karro un Roberts Justs, divi Latvijas izlases dalībnieki. Labvakar, kungi! Labvakar! Labvakar! Nu, ko atgādāsim skatītājiem, noteikti uzdodam Twitter jautājumus, lietojot hashtagu sporta studija, bet jums jautājums par nāciju kausu. Vai šīs sacensības savās mājās bija jūsu karjerā nozīmīgākās sacensības? Man viennozīmīgi nozīmīgākās sacensības... Visi fani, visi atbalstītāji, visi bija ieradušies. Ir grūti startēt savu publikas priekšā, bet arī tas dod ļoti lielu spēku, lai braukt labāk un izturētu braucienu līdz galam. Tev, Robi, tas bija otrais nācija motokrus. Matīsam, tev nepieklājīgi tikai 22 gados, tas bija jau piektais nācija motokrus. Bet ar ko šīs savās mājās tev atšķirās no tiem iepriekšējiem pārējiem? Varbūt izņemot bez tās atbildības, bez nu, skaidrs, ka arī uz taviem pleciem tas gulās, jo gal galā tu biji komandas līderis arī. Jā, tas tāpēc, ka zem Latvijas debesīm viss tas notika mājās, tās nāciju... Kauss motosportā, motokrosā, tas ir tā kā olimpiskās spēles mums, un tas tieši notika Latvijā. Un tas nav Baltijā, tas ir Latvijā, un tik lielas sacensības. Daudz amerikāņi, es atceros, kādreiz man prasīja, kur ir Latvija. Es saku, tur padās uz mēnesi augšā. Bet jā, mājās startēt tik lielās sacensībās, trasa bija sagatavot vienkārši ideāli cilvēki, par mums tā juta līdzi un tās emocijas vienkārši neaprakstāmas. Žēl, ka daudz cilvēki neaizbrauca, jo nožēloja, jā, žēloja savu skaitā, naudiņu. Un es saprotu arī viņus, bet tāds pasākums. Saprot to nozīmību? Jūs tik jā. Ļoti aizraujoši stāsts par tām olimpiskajām spēlēm, bet saprot to nozīmību? Nu, cik ļoti bet liela tas pasākums? To ir grūti tā pateikt, bet iedomājies. Tu redzi pasaules čempionātu pa televizoru, gandrīz katru nedēļas nogali. Cilvēki aizbrauc, citi paliek mājās, skatās pa televizoru. Bet nācija kausa, tas ir trīs labākie braucieni no katras valsts. Un viņi satiekās vienā trasē, vienā braucienā. Tas ir kaut kas, tas ir reizi gadā. Un uz to nu, vajadzētu atbraukt, izbaudīt. Latvija izcīnīja 12. Vietu nācija motokrosā. Vienureiz 92. Ir bijusi 11. Bet tās lietas nav gluži salīdzināmas, jo šeit bija 34 valstis. Tur toreiz bija vismaz uz pusi mazāk. Un, tāpēc es nenoniecinu, protams, to sasniegumu, kas bija tūlīt pēc neatkarības atjaunošanas, un tur bija savi pārbaudījumi. Bet tagad ir izauguši trīs jauni džeki, kas ir tik stipri kā Latvijā. Nu, nekad līdz šim mums nav bijusi tik spēcīga komanda. Jums izdevās sasniegt pašiem to, ko jūs gribējāt, Robi? Jā, protams. Protams, bija visādas ķibelītes, bet ķibelītes, tu saki, es to sauku par kārtīgām ķibelēm, bet labi turpini. Bet jā, izdevās. Mans mērķis bija pārspēt 2012. Gada rezultātu, kurā es biju Latvijas izlasē 14. Vietu, tas ir izdevies, un tāpēc, domāju, viss kārtībā. Tas rezultāts, tomēr 12. Vieta, 34 valsts startē 12. Vieta, tas ir augsts. 92. Gadā 11. Vieta, arī visu cieņu tiem sportistiem, kas tur piedalījās. Daudz saka, jā, un tas nav tik nozīmīgs rezultāts. Tas ir rezultāts, un visu cieņu viņiem. Protams, mēs varējām nedaudz augstāk būt, jo mums katram bija sava ķibelīte, bet viss bija iespējams, šoreiz nesanāca. Bet tas, kā tur uz vietas izskatījās, tas arī bija klases pārāk nekā nu, ikdienas pasaules čempionātā. Tas... Nu jā, tu atbrauc uz trasi piekdienā, skatos, tur jau viss ir tik perfekti līdz pēdējiem, viss ir nostrādāts. Bija vienkārši, jā, es izbaudīju to nedēļas nogalni. Visiem pietika vietas? Matīš, pirmais brauciens tev kritiens, pakaļdzīšanās, nu, tas scenārijs nebija tā, ka izsit tev ķeblīti no kā? No.
Jā. No kājām, nu, jau pašā sākumā. It kā starts izdevās un pirmos apļus cīnījos un jutos ļoti labi. Tad pieļauju kļūdu un kritu. It kā, jā, diezgan smags ritiens, piecēlos žigli, bet nevarēju pielaist savu mocīti. Viņš jā, kūliņojot pārlējās. Un tad, jā, skaties video un tik daudz braucēju palbrauc garām, es vienkārši sēžu, gaidu. Pēc tam cīnījos līdz galam, jo es zināju, katra vieta mums ir svarīga un cik varēju tik darīt savos spēkos. Mēs pagājušajā raidījumā stāstījām par tavu tēvu. Kāda bija abiem jūsu tēva emocijas pēc tam? Mēs zinām, ka motokrosā viss jau tas veidojas no paudzes paudzē. Gal galā jūs droši vien no 5-6 gadu vecuma esat ar viņu rokām uz tiem močiem uzlikti, un viņi jau jūs ir nu, ļoti lielā mērā līdz kaut kādam zināmam vecumam izveidojuši par to, kas jūs tādi brieži esat. Jā, mans tēvs bija ļoti priecīgs. Un, viņam, es domāju, galvenais ir tas, ka esmu sveiks un vesels pēc katrām sacensībām, bet arī par braukšanu un rezultātu bija priecīgs. Tur jau visa ģimene lepojās par tevīm, un ne tikai ģimene, visi atbalstītāji, visi fani trases malā, jo tomēr viņi seko mums līdz, ģimene vispār tur pārdzīvo un skatās, uztraucās, viņam tur samisējās, viss ir kārtībā, viņš turpina cīņu. Fani arī redz, kļūdījās, bet viņi vēl aizvien skaļāk bļaus, lai mēs atkal saņemtos un varētu noķert to priekšā braucošā. Kur ir trešais? Paulīts. Paulīts, mēs zinām, kur viņš ir, un viņam traki ir veselība, tāpat kā Robim ar kāju, arī smagi kritieni. Kā Paulam gāja jūsprāt? Izturēja 17 gados arī to spiedienu, ka visi zina, ka viņam ir liels līgums, tagad viņš ir jaunā pakāpē un visi gaida, ko viņš rādīs. Pasaules čempionātā ir tas uztraukums un tā spriedze, kurai tu pierodi. Bet nācija kausa, es no savas pieredzes to stāstu tagad, piektā reize, ka es startēju. Es domāju, nu es esmu jau startējis, es zinu, ar ko rēķināties, bet tagad Latvijā es to darīju. Bija pavisam citas emocijas, tāds uztraukums pirms starta un braucu trasē un tikai nekļūties, koncentrējies, viss būs labi. Bet Pauls tika ļoti labi galā ar sevim. Diemžēl, jā, kvalifikācijas braucienā viņš diezgan spēcīgi krita un man liekas, ka viņš dabūja smadziņu satricinājumu. Bet svētdien viņš tāpat izgāja uz starta un atdeva visus spēkus, lai sasniegtu to rezultātu, ko mēs izcīnījām. Paulam, liels līgums. Jautāšu jums pavisam īsti, cik jums ir zābaku pāri uz vienām sacensībām? Uz vienām. Jā. Nu, sezona ir. Man šogad trīs zābaku pāri uz gada. Labi, skatāmies to, cik tad zābaku pāri Paulam Jonasam. Šī ir manā komandas fūre. Šeit praktiski šo sezonu es lielāko daļu motokrosa sacensībās nodzīvojos. Ejam iekšā parādīšanas, kas tur ir. Visi zābaku pāri? Jā, šie visi manēja šogad CD sezonu iedeva ļoti daudz zābaks. Un arī zābaki ir ļoti kvalitīvi, ļoti ērti un ļoti labi. Pats atceries, kurā braucienā, kuriem tu tagad brauc? Šis ir pēdējais brauciens. Šitās bija varētu būt treniņš un šis pirmais brauciens, ja nemaldos. Jonas Pauls, mans krēsls speciālais, nedaudz bardekstā, bet šeit ir ķivers galduņš pudelei. Ķiveri var izžāvēt plakāts ar maniem sponsoriem, ar manu seju. Tagad arvien vairāk laiž sajūk vaļā, lai motis iet pats savā ritmā. Un izmantoju mazāk arī bremzes, jo Stefans Eversen mācīja, ka bremzes tikai tev liek lēnāk braukāt. Tas arī ir. Vienīgais, kas liek ātrāk braukt, tad ir gāzes rokturs, un to jāgriež vaļā tikai tā kā bremzes cenšos neizmantot. Pauls ir jaunietis, kurš ieklausās, turklāt arī trenējas pamatīgi. Viņam ir lieliska braukšanas izjūta, ļoti talantīgs jaunietis. Nākotnē jāapvieno klausīšanās, treniņi, pieredze un noteikti pacietība. Dzīvojuši Beļģijā praktiski visu laiku, tagad oktobra aizbraukšu un būšu mājās tikai uz Ziemassvētkiem. Tā kā prom no ģimenes. Protams, ļoti liels plus ir tas, ka man būs latviešu mehāniķis Gats Frinde. Un vismaz ar kādu latvieti varēs laiku latvieši sazināt, sarunāties. Un es domāju, ka tas būs ļoti liels plus.
Jo esi fiziski spēcīgāks, jo ātrāk vari braukt trasē. Tas ir likums. Bet fiziskā izturība nenāk uzreiz. Tas var prasīt pāris gadus, bet Pauls noteikti ir uz pareizā ceļa. Nācēt iekšā. Es vispār neesmu motociklam pats nekad neko taisījis. Tagad šogad bija Stefanā Everta labdarības gonkā bija tā, ka bija jāsamain aizmigrējis ritenis braucienu pēc braucienu vidu un bija nenormālākie dubļi. Un tad jā, tad pirms brauciena kāds 5 reizes izņēmu ielikt, bet beigās bija tā, ka es biju viens no tiem ātrākiem, jo Maksimilians Nagls, kas brauc Vācijas komandā, un Rikijs Kārmēkls, kas ir 10-kārtais Amerikas čempions, nemaldos, viņi kāds 2-3 apeļs, kamēr pārējie brauc, viņi mainīja to riepu. Man sanāca, kad visā brauc viena apeļs, bija praktiski viens no ātrākajiem. Tā kā tik traknējas, ka drogs ir tizls un neko nevar izdarīt. Nākamgad ar Paulu būšu vienā Red Bull KTM komandā. Gan jau tur mēs viņu izmācīsim, kā nokļūt spicē. Viņš kādu dienu varētu kļūt par čempionu. Es domāju, ka mēs esam pavisam noteikti jaunākā komanda, un mums ir, kur augt. Lai pēc sezonu, pēc divām, trīs sezonām mēs būtu jau top 5-niekā. Tik tiešām viena no jaunākajām izlasēm Paulam 17, tev, Roberta, 21 un tev 22. Nu, jums vēl viss ir priekšā motokrosā, bet tic tam to, ko Pauls teica, top 5 varētu kādreiz būt? Jā. Viss ir iespējams. Tur viss ir cilvēki, nav neviens necilvēks, tā kā viss ir iespējams. Par to dalījumu klasēs MX2, GP, Open, kā jūs ar to tiekat galā? Bija kaut kāds arī jums atšķirības no ikdienas, ka jūs braucāt ar savādāku mocu, vai tomēr katrs braucāt ar to, ko ikdienā faktiski? Vai, un arī kā ir uz starta, jo nu, jūs kopā braucat divas dažādas klases, un vai tas ietekmē nu, taktisko cīņu, vai kā tu startā uzdies pirmajā taisnē? Ir kaut kāds tāds nianses, kas ir savādāk nekā, kad visi moči ir pilnīgi vienādi? Jā, es braucu ar visu sezonu braucu ar 250-nieku. MX2 klasē un tagad brauc 350-nieku. Ir atšķirība tāda, ka man pašam likās vieglāk braukt, jo lielāka jauda. Mocim svars īpaši neatšķirās, varbūt drusciņ smagāks, bet arī atšķirība ar to, ka MX2 klases braucējiem man bija vieglāk startu paņemt un vieglāk noturēt pozīcijas, varbūt nedaudz lēnāk izņemt līkumu un pat taisno drusciņ ātrāk aiziet. Matīs, kaut kas notiek tavā galvā? Tu domā, kāds tam ir mocis un kāds ir man mocis, vai tas ir vienkārši tev aizkrīt un laid tik? Jā. Jā? Neizstrāt. Tu redzi, jā, viņam ir tāds, bet tas jau ir tāds līmenis, ka visiem ir līdzīga tehnika un tas ir pats augstākais līmenis. Visas komandas strādā tik cītīgi, lai būtu tā tehnika tik spēcīga, konkurētspējīga. Tā kā mums tur visiem daudz maz līdzīgi tā... Bet ir trīs dažādi Matīs Karo attiecīgi tie, kas sēž uz katras klases motociklu citi. Vai tomēr tas ir viens, bet kurš... Jā, ir tā, ka ir tā MXGP klasa lielākā, ar kurā es startēju pasaules čempionātā, kur lielāka kubatūra. Tur ir nedaudz cits braukšanas stils, kur vajag tev vairāk spēku. Tā kā mierīgāk tev tas ritms jāatrod. Un tā MX2 klasa, kurā es startēju Anglijas čempionātā. Tā ir tā. Tur, jā, tā man ir ļoti mīļa klasa, jo mazāka kubatūra, mocīts ir nedaudz vieglāks. Un tur vajag tomēr to asumu tev trasēt. Tā, ka tu var to moci nolikt, kur tu gribi kontrolēt. Un tur vajag vēl papildus dzirkstelīti tajā klasē. Skatāmies Roberta skatpunkts no viņa ķiveres treniņa brauciens. Tagad, laikam, pats pirmo reizi redzējis, un tur jāpievērš īpaši uzmanību arī skaņai, kur tava iekliekšanās, kad ir saskare ar trases apmali? Šajā brīdī. Kas tur notika, pastāst? Tur nesanāca drusciņ kočkās iziet, izmeta uz āru, ārmalu tur bija siena, kā izgrieza. Sākumā pirmajā momentā likās, ka celi bija šo traumu, esmu savainojis, bet bija pagriezis potītis, savainojis kājas saites un nenormāli sāpēja. Cik šprits tās vīkenda laikā tu saņēmi tajā kājā, es atvinojuši, neskaitām? Trīs, laikam, tādas kārtīgas. Un tad tam pavisam pa vidu arī kaut kādas masāžas vai kaut kādas... Jā, liels paldies Marekam Osovskim, kurš, es domāju, bez viņa nebūtu iespējams iziet uz starta. Visu izdarīja, kā vajag, un noteipoja, un
visas mērītas un špricītas, kuras vajadzēja. Robert, šodien arī atnāca klibodams uz sporta studiju, bet pastāsti, viens ir tas, ko Mareks izdara, mediķi un špricītas, bet otrs, kad iedarbina to mocīti, tad laikam aizmirstās tās sāpes. Nē, ka iedarbina vēl nē, bet kad nokrīt starta barjera, tad gan ir tā, ka vismaz pirmajā aplī taču nejūt tās sāpes. Pēc tam jau sāk drusciņi domāt, bet tā jā. Jā, jums ir vēl pāris minūtes laika, tieši reklāmas pauzes laikā. Šis laiks iesūtīt savus jautājumus Twitterī, lietojot hashtag sporta studiju. Labākais arī tiks pie krekliņa, ko mēs tur redzam ar Latvijas nāciju komandas autogrāfiem, bet mēs pēc īsta brīža būsim atpakaļ. Sporta studiju piedāvā sporta preču veikali Sportland un Mogo Autolīzings. Esam atpakaļ LTV 1 sporta studijā un tēma motokros turpinās. Un, protams, tagad Twitter jautājumu kārta. Nu, sākam ar to, ka kurš no Latvijas džekiem paņemtu kausu, pumpējoties uz diviem pirkstiem? Artis prasa. No trim. Uz diviem pirkstiem esat pumpējušies? Tad jāpumpējās. Vai vispār ar vienu? Vai es ar vienu pirkstu? Bet papildu jautājums arī, ka tavs teica, garāžiņā bija ar stangu, kur pievilkties, un ir arī mačījums savā starpā un teica, griež pogas ārā, cik es dzirdēju. Taisnība? Vai jau kas tur ir kaulu un āda, tur kaulu kambars vieglāk pievilkties. Ronalds Joks ir jautā, kurš no letiņiem ir visaugstāk un vistālāk aizlētis ar krosinieku? Ir tāda autoritāte Latvijā, kas... Nu... Man liekas, ka tas varētu būt trakais dāvis līdz. Jā, līdz, man liekas, kad piedusim kaut kādu vai... Es ne, 50 ne vairāk, ir kaut kas bija. Vairāk 50 varētu būt. Aha. Jā. Man liekas, Vācijā bija tālākšana. Māris prasa, vai Matīsam spēks sliepjas matos? Tā kā lāčplēsim ausīs, man ir matos. Es pārbaudīšu? Protams, strādā. Tagad audzēju atpakaļ. Jā, viesturs jautā, cik moču sezonā nokaujat? Uz sacensībām ir divi, bet tie paši izskatās kā no veikala plaukta. Kā ir? Šogad es nokāju, man liekas, tikai brāļa močus vienu, divreiz savējai izturīgi. Bet tas, ka no veikala plaukta izskatās tāda, tas ir mehāniķa nopelns, ka viņi tur visu pēc katru braucienu izpulē. Tas paldies manam mehāniķim Šakālim. Ok. Māris Rīmenis prasa, vai motokros braucēja ārpus trases brauc mierīgi vai tikpat pārgalvīgi ar auto vai moto? Reku, pagājuši gadu pēc sezonas, kad es nedabūju ar moci braukt, mašīnā vairs nebiju ļoti jauks braucējs, sāku trakot. Tad atkal atsāku savu moču treniņus. Tā gan uz ielas paliku mierīgs. Tā kā vajag kaut kur izlādēties. Kur Ivo Vožņieks jautā, labvakar, jautājums Matīsam, cik diskās pieķu? 32. Labi, kādam notikumam par godu Matīs būtu gatavs nozīt matus? Nācīja kausa uzvara? Pasaules čempionāta uzvara, nācīja kausa uzvara. Anglijas čempionāts nebija pietiekošs, tā kā būs pasaules čempionāts. Robert, kurš Latvijas izlasē labāk brauc ar šosejas motus, tavuprāt? Es? Tu, jā. Pēc kā izjūtat... Pārbaudīsim. Pēc kā izjūtat lielāk nogurumu pēc pasaules čempionāta vai nācija kausa? Pēc nācija kausa? Es vismaz. Jā, divi braucēm pēc kārtas, man bija tā. Toms prasa, kāpēc latviešiem ir labi motobraucēji pa dubli, bet nav šosejas braucēji. Bedrainie ceļi dara savu? Jā. Nu jā, te vēl jautājumi ir par atmugurisko salto, kurš var apmest, bet vai motokrosisti klasiskie to vispār dara kāds? Mēģinājuši esat? Mārtiņš. Mārtiņš, Aleksandrovičs. Vai var uzmest backflip, viens prasa? Jā. Ar moci? Nē, tas ir cits jautājums. Jā, ar batutu. Uz batutu, jā. Uz vietas, nē. Es nedzirdēju, vai tu jau uzdevu šo jautājumu vai nē, bet Aņģis prasa, ko jūs domājat, kad līdz startam palikušas 15 sekundes? Tas ir... man tas ir spēcīgs jautājums, jo tur es... Man ir savas lietas, ko es izdaru. Un lai man Dievs augšā pasargātu. Es domāju, tas katram savas rituāls ir pirms starta. Nu jā, te vēl, protams, ir vairāk cilvēku, saka paldies par dāvātajām emocijām un
un kad cilvēki tiešām nenožēlo, ka ir aizbraukuši, un arī, ko mēs runājam, arī par to naudu tur ir atstājuši, ka jūs sagādājāt to baudījumu. Mums ir balva, Reini, tev ir vēl kāds jautājums, ko mēs paspējam uzdot, bet man liekas, ka laiks... Jā, Rimants prasa, kurā trasē ir visgaršīgākā zeme, kamēr jūs atbildat. Garšīgākā zeme, veči. Jā, es redzēju, pēc tam bija intervijas ar jums, tur bija diezgan daudz zemes. Man visvairāk garšo ķegums. Mājas vienmēr visgaršīgākā. bet tur arī sanāk ir viņas visdubļainākā, ka mēs augšā visvairāk. Nu, mēs pietiekoši paēdām šonedēļ, pagājušu nedēļu nogalu. Es tev došu krēklu tavu parakstu, un jums tikmēr ir jāizdomā, kurš tad bija tas labākais jautājums no mūsu skatītājiem. Es ļaušu tev izvēlēties. Es jau tā beigu nesrast tas jautājums. Par to bedrēju no ceļu bija labs. Kāpēc latvieši labāk motokrosis braucē nekā šosēniekiem? Jā, tad jautājuma autors bija Toms. Tā kā pēc raidījuma noteikti mēs sazināsimies ar tevi, un tu savā īpašumā iegūsi šo te Matīs Karro tikko parakstīto kreklu. Tur ir gan arī Pauli Jonas un Roberti, jūs te autogrāfi. Tā arī par formām cepur nost vīri to brīvības piemineklis un krekli. Pēc labākajām. Jāsaku lielu paldies komandas menedžerim, kurš visu smuki izveidoja. Un mēs izcēlāmies atkal ar baltajām formām, brīvības piemineklis un spilti sarkanās zvaigznes uz mūsu skrakliem. Tā kā. Jā, liels paldies. Viss bija noorganizēts ideāli. Gan telts, gan kā mājās pienākās. Nu jā, un tajā brīdī, kad tā pret tevi izturās, tad jau tev sev katrā ziņā vaigos nav jāknieb, lai motivētu startam pasargu Dievs, ja ir 20 000 skatītāji. Tie latviešu fani trases malā mūs motivēja. Tā kā viņiem jāsaka vislielāko paldies, ka jūs bijāt par mums. Paldies, vīri, ka sagādājāt mums šo svētku, un, protams, arī paldies visiem tiem cilvēkiem, kas bija jums apkārt, kas palīdzēja uz tā starta iziet tiešām pārnestā nozīmē. Es domāju, ka ir īstais brīdis kurbulēt to mocu klāt. Mēs mēģināsim tajā troksnī turpināt raidījumu. Mēs turpināsim ar tautas sporta. Reini, tu biji aizbraucis uzpalēt futbolu. Jā, mūsu Rabešu internāta pamatskola uzaicināja uz kādu īpašu futbola maču. Tur mēs, LTV Sports tautas sporta komanda, gan nebijām pilnā sastāvā, jo katrs kur no kurais bija kādos darbos, bet mēs pietiekojām zaudējumu. Mocīšu skaņas mūs nedaudz traucēja runāt ceram.